Tātad šis ir pirmais podkāsta tāds mēģinājums, kā jau podkāstos tas mēdz tā notikt. Es gribēju pastāstīt mazliet par IT tehnoloģiju sasniegumiem, kur šo namu, kurā mēs atrodamies, nav skāruši nemaz, jo šis nams ir celts 200 gadus atpakaļ, gramatiski nepareizi sakot, ja pirms 200 gadiem gramatiski pareizi sakot. Tas bija tajā laikā, kad latvieši, kas šeit dzīvoja, kas cēla šo veco skolu, nepazina nedz IT tehnoloģijas, nedz arī pirmos latviešu literātus, kur toreiz vēl vienkārši nebija. Nebija nedz Porups, nedz slavenais Rainis. Nemaz nerunājot par tiem, kas bija un izbija vēlāk, tāpēc viņi bija kaut kādā veidā šie senlatvieši, kas nepazina IT tehnoloģijas līdzīgi tiem jaunlatviešiem, kas savukārt pazīst IT tehnoloģijas, bet tāpat nepazīst nec Porupu, nec Raini, nec tos, kas bija agrāk literātus, nec arī tos literātus, kas nāca vēlāk. Tā kā šie cilvēki kaut kādā veidā bija ļoti līdzīgi. Nu, redz, tas bija podkāsta mēģinājums. Neslaties to, kad autors izskatījās saulainis, ļoti daudz samuldē lieku. Nu, varbūt es sašķērēšu kaut ko, varbūt kaut kas beigās labs tur iznāks ar dažādiem montāžas trikiem un paņēmieniem, kuras arī es vēl īsti nemāk. Šajā mājā pirms 25 vai vairāk gadiem es pirmo reizi slēpos, lai aizbēgtu no šīs pasaules, lai dzīvotu šeit un audzētu IT's, vienkārši IT's. Tā, nu šis ir podkāsta otrais, tātad tā. Šī ir podkāsta otrā daļa, tagad tāds pielikums. Es gribēju pastāstīt par savu nodomu atgriezties, neskatoties visu jauno tehnoloģiju attīstību, man ir tāds nodoms atgriezties pie vecām pārbaudītām lietām, pie tām, kas jau it kā man bija noliktas bēniņos vai šķūnī, bet kuras es vēlos atkal iedzīvināt, un tas ir mans vecais pats pirmais procesors. Lūk, šis uzticamais, nu nav tik ātrs, kā tagad tie mazi, aizņem arī diezgan daudz vietas, un viņam arī dzērsēšanas iekārta, viņam ir samērā primitīva uz ūdeni vai uz kaut ko vēl šķidrāku, ja var kaut ko tādu atrast, tad ir šis ir vecais ekrāns, tad to ir lampa, vieta, kur ieskrivē lampu, kaut kādu kabeļu, nu tādu resnāku nekā šajā laikā. Tad vēl ir vecās visas aizsardzības iekārts ekrānam, lai viņu nenoskrāpētu. Tas ir mazajam monitoram, te ir lielajam pietiekoši. Daudz viss kaut kā. Tad ir ļoti būtiski lieta, ko es arī domāju atskatīvināt. Tas ir vecais PlayStation, pats pirmais reālu arī vadības stūri. Tā, nu, pašlaik tikai ar vienu pusi ir mazliet kaut kā cietus, jo tur viss bija par īstam ar šito. Tagad jau tāds vairāk virtuāls. Tas viss ir. Tā ir vienkārši tāda aizsardzības cepure no tādiem kaut kādiem vairāk elektronu kūļiem, ja viņi metās tā virsū pārāk. Nu, tā agrāk bija viss savādāk. Tad ir vēl visādas lietas, bet pats galvenais arī, ka es atgriežos pie savas vecās mašīnas. Tātad Land Rover Lightweight, tas ir dampīts, kas iet uz 98. Benzīnu, kas ir daudz man palīdzējis, no daudz dubļiem izvilcis. Tas ir aparāts, kas iet arī bez tehniskās apkopas, iet bez apdrošināšanas, un ir vairākas reizes esmu piedzīvojis kaut tādu patīkamu pārdzīvojumu, kad aizmirstot ieliet ātrumkastē eļļu, un arī eļļu motorā ir auto nogājis, nokalpojis ar veselu vasaru. Skaņa, protams, ir palikusi mazliet smilšēnāk, tāda savādāk, motors ir tā neparasti kārsis, un radiatorā visur ir vārījies, bet mašīna nav, dampīts nav noklapējis. Tāpat es ceru arī, kad nenoklapēšu viss mans jaunais vecais dators, ko es domāju salikt un domāju pāriet sasniegt tādu līmeni šeit, šajā lauku mājā, uz kur es palēnām pārvācos, tas, kur bija podkāsts pirmā daļa. Es domāju panākt to, kad auto iet pilnīgi bez degvielas un kad arī šis dators darbojas pilnīgi bez jebkādas enerģijas. Nekāda saule, nekāds ūdens, nekāds vējš, nekāda nafta, gāze, vienalga. Pilnīgi bez jebkā. Vai dienu vai nakts mans dators vienkārši iet uztverdams pilnīgi visu. Nu, tieši tāpat kā es.
Džeks atgriežas no podkāstu veidošanas. Podkāsts ir izdevies.